Žēlastība un miers jums no tā, kas bija, kas ir un kas nāk. Sanākuši šodien Dievu pielūgt garā patiesībā, vispirms, lai apdomājot savu dzīvi, savas domas, vārdus, darbus, lai tās arī nesam Dieva priekšā, grēksūdzes lūkšanā, lai varam tīrām sirdīm, tad Dieva vārdu uzklausīt un baudīt sātos sakramentus. Zemosimies grēksūdzes lūkšanā. Visspēcīgais Dievs, sirds žēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies. Domās, vārdos un darbos, un ar ko gan esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāp. Es Tevi lūdzu Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēla Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūgto ciešanu un nāves dēļ, žēlo laipnīgi man nabaga grēcinieku, piedod man visus manus grēkus un dod man savu svētā gara spēku, ka var atgriezties. Visspēcīgais un mūžīgais Dievs par mums ir apžēlojies Jēzu Kristu, un viņa dēļ mums piedod visus mūsu grēkus un dod mums žēlastību, ka atgriežamies un iemantojam mūžīgo dzīvību. Āmen. Lai Jēzus vārdā lokās visi cieti, debesī zemes virsū un pazemē, un ikvienam mīli lai apliecinā, ka Jēzus Kristus ir kungs Dievam Tēvam par godu, kungs mūsu valdnī, cik augsti godājums Tavs vārds visās zemē. Tava varenība sniedzās debesu augstumus, kad es redzu Tavas debesis, Tavu roku darbu. Mēnesi un zvaigznes, ko Tu esi radījis, kas gan ir cilvēks, ka Tu viņu piemini, un cilvēka bērns, ka Tu viņu uzlūko. Tikai mazliet Tu viņu esi šķīris no Dieva. Ar godību un varenību Tu viņu esi pošķojies. Esi to darījis par valdnieku, par saviem radījumiem. Visu Tu esi nolicis pie viņa kājā. Kungs mūsu valdnieku, cik goda pilns ir Tavs vārds visā pasaulē. Gods lai Tevam un Dēlam un svētajam garam, kā bija sākumā tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžos savu. Lai Jēzus vārdā lokās visi cieti, debesīs zemes virsū un pazemē, un ikviena mēdē lai apliecina, ka Jēzus Kristus ir kungs Dievam Tēvam par godu.
kungs ar jums. Lūksim, Dievs, tu, kas esi savu vienpiedzimušo dēlu, devis cilvēcei par pestītāju, un devis viņam vārdu Jēzus, liec, lai drīkstam viņu, kuras svēto vārdu godinām šeit uz zemes, tavas laipnības dēļ ar gavilēm skatīt arī debesīs. To lūdzam caur viņu mūsu kungu, Jēzu Kristu tavu dēlu, kas ar tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda, Dievs no mūžības uz mūžību. Klausies, kristīgā draudze, svēto rakstu lasījums. Vecgada dienā lasījums no vecās derības praviešu Jesajas grāmatas 51. nodaļas. Uzklausiet mani jūs, kas tiecaties pēc taisnības, jūs, kas mīlat to kungu. Uzlūkojiet to klinti, no kuras esat cirsti, un to akas dzīli, no kuras esat izrakti. Uzlūkojiet Abrahāmu savu tēvu un Sāru, kas jūs ar sāpēm dzemdējus. Tad viņš jau bija viens, kad es viņu aicināju, bet es viņu svētīju un vairoju. Jo tas kungs sajūt žēlistību pret Cijānu, žēlistību pret visām tām drupu kaudzēm, viņš padarīs visu tās tuksneša koku par ēdeni. Un tās tuksnesīgo klajumu par tā kunga dārzu. Tur radīsies tad prieks un līksmība. Tur atskanēs pateicības un slavas dziesmas. Klausieties uz mani, jūs mana tauta, un atveriet savas ausis manas tautas locekļi, jo likumi un pamācība nāks no manis. Savu taisnību es gribu padarīt tautām par gaismu. Mana taisnība ir tu. Mana palīdzība tuvojās, manas rokas tiesās tautas, uz mani raugās cerībā jūras salas, un no manas rokas tās gaida palīdzība. Paceliet savas acis uz debesīm augšā un skatieties lejup uz zemi, jo debesis izkulpēs kā dūmi, un zemi sadils un sabirzīs kā drēbe, un tās iedzīvotāji nobeigsies kā odi. Taču mana palīdzība paliks mūžīga, un mana taisnība nezudīs. Tā kunga vārds – pateicība Dievā. Lasījums no apustuļa Pāvila vēstules romiešiem 8. nodaļas. Ko nu sacīsim par visu to? Ja Dievs par mums, kas būs pret mums? Viņš jau savu pašu dēlu nav saudzējis, bet to par mums visiem nodevis nāvē. Kā tad viņš līdz ar to mums nedāvinās visas lietas? Kas vēl apsūdzēs Dieva izredzētos? Vai Dievs, kas mums taisno? Kas mūs pazudinās? Vai Kristus Jēzus, kas nomirs? Vēl vairāk, kas ir augšām cēlies un ir pie Dieva labās rokas, kas arī mums aizstāv? Kas mūs šķirs no Kristus mīlestības? Vai ciešanas, izbailes, vajāšanas, pats likums, briesmas vai zobens? Gluži kā ir rakstīts, tevis dēļ mēs ciešam nāvi augu dienu, un mēs tiekām turēti līdzīgi kaujamām avīm. Nē, visās šinīs lietās mēs pārpārī paliekam uzvarētāji. Tā spēkā, kas mūs ir mīlējis. Tāpēc es esmu pārliecināts, ka ne nāve, ne dzīve, ne eņģeļi, ne varas, ne lietas esošās, ne nākamās,
ne spēki, ne augstumi, ne dziļumi, ne cita kāda radīta lieta mūs nevarēs šķirt no Dieva mīlestības, kas atklāsies Kristu Jēzu mūsu Kungā. Tā Kunga vārds. Pateicība. Dziedāsim nākamo 76. dziesmu. Tas Kungs ar jums. Lasījums no mūsu Kunga Jēzus Kristus evaņģēlija uzrakstījis svētais Lūka. Gods tev, Kungs. Lai jūsu gurni ir apjosti un jūsu lāpas lai deg,
Esiet līdzīgi ļaudīm, kas gaida savu kungu no kāzām pārnākam. Lai tam tūdaļ varētu durvis atvērt, ka tas nāks un klauvēs. Svētīgi tie kalpi, kuras kungs pārnākot atrod nomodā. Tiešām es jums saku, ka viņš apsējis priekšsautu, tos apsēdinās, apstaigās visus un tiem kalpos. Un ja viņš atnāktu nakts vidū vai pirmajos gaļos un tos atrastu nomodā, svētīti tie. Bet to ziniet, ja nama kungs zinātu, kurā stundā nāks zaglis, viņš neļautu tam ielausties savā namā. Tāpat arī jūs esiet gatavi, jo cilvēka dēls nāks tādā stundā, kad jūs to nedomājat. Tā kunga vārds, slāva tev, Kristu. Mēs tevi lūdzam, spēcīgais Dievs, ar lielu pateicību, ka līdz šim esi mūs žēlīgi vadījis, un drīkstam uz veselu gadu atskatīties un sākt jaunu, jau pavisam drīz, un tavu svētību un tavu vārda gaismu saņemt, gan noslēdzot aizējošo, gan sagaidot atnākošo. Tava žēlastība ir katru dienu, katru rītu jauna, lai tā ir tāda un paliek mums mūžīgi, tagad un vienmēr caur tavu dēlu, Jēzu Kristu mūsu kungu. Amen. Jēzu Kristu mīļotie, noslēdzam šodien mūsu kalendāro gadu un vecgada dievkalpojumā arī mazliet drīkstam mums priekšu paraudzīties, izvērtēt varbūt to, kas ir bijis līdz šim, kas ir arī sasniegts, kas varbūt varēja būt labāk un uz ko tiekties. Tu mums šodien tā labi un skaidri šīs dienas evaņģēlijas pamudina un parāda to ceļu, proti mācekļa ceļu, kristieša ceļu, kas, protams, ir māceklis pirmkārt savam kungam Jēzum Kristum. Un kungs dara to, ka viņš savu mācekli atbrīvo no liekām lietām. Viņš tā mēdz darīt, protams, ar lielu uzmanību, ar lielu tādu mīlestību pret cilvēku, lai kādā veidā nedarītu viņam pāri, bet lai katram tajā veidā, ņemot vērā visi cilvēki, iedotu to brīvību dievišķo, kādu viņš var satvert un kādu viņam nekaitē. Kadreiz par maz brīvības kaitē cilvēkam, kadreiz arī par daudz brīvības cilvēkam kaitē. Un mēs varam būt droši, ka kungam ir zināms tas mērs, kādu mums vajag katram. Un tāpēc mēs priecājamies par katru tādu panākumiem bagātu kaut kādu ceļu, ko esam nogājuši, posmu kādu. Un arī nenoskumstam par to, ja kādā brīdī kaut kas nav gājis, kaut kas ir ķēries kaut kur. Un esam cerējuši varbūt, ka būs citādi. Aiz visa, esam aicināti redzēt kunga pirkstu, kā mēdz teikt. Un ne par ko nezūdīties. Ne par ko. Bet atcerēsimies šīs dienas evaņģēliju gaismā, ko lasījām. Un kā to arī svētais Bulgārijas Teofilakts labi pasaka līdz ar daudziem, kas ir aiz viņa jau stāv, baznīcas sludinātāji, priesteri un
gan. Viņš saka, ka kungs mēdz savu mācekli atbrīvot no liekām lietām, mēdz novērst no ikatrām pasaulīgām rūpēm un no augstprātības. Ziniet, kas ir augstprātība, tas ir pirmais grēks, vēl cilvēku nesasniegušais toreiz, caur kuru eņģeļi nogāzās no debesīm, nu tā salīdzinoši varētu teikt, atkrita no Dieva tātad. Un tad šis grēks arī tika iemānīts cilvēkam kā kaut kāds iegūms, milzīgs, augstprātība, iedomība, lepnība, nu tādas, tādi tie vārdi, kas šo pēdiņās dāvanu no kritušās augšienes mums pasniedz, vai cenšās iebarot. Kungs no tā visa mūs grib atbrīvot. Un tādā veidā māceklis, kuram ir šajā pasaulē ir jādzīvo, viņš kļūst savā garā, savā dabā viegls. Un jau kļūst, veidojās par kalpu, kas var kalpot kunga Kristus darbā, pārstāvēt viņu, ne, viņa uzdevumā darīt Dieva darbus. Jo, kas grib kalpot, saka Teofilakts, tam ir jābūt vieglam un arī čaklam. Un tādēļ pestītājs saka, jūsu gurnelē ir apjosti. Tas ir, nu, jūs esiet vienmēr gatavi sava kunga lietās. Tā kā kadreiz vienmēr gatavs, tas teiciens ir pazīstams tiem, kas padomju laiks ir pieredzējuši no pionieru būšanā. Saka, jaunā paaudze, padomju jaunā paaudze, tika audzināta, turpināt ļeņinisko kursu un tam līdzīgi. Un tad, kad viņus sasauca kopā un teica, es ir gatavi, jo vienmēr gatavi viņi atsaucās. Es vēl atceros to. Pats gan viņu rindās, kā saka, nederēju, gribēju jau arī mani tur nostādīt, bet to kā saka, to tās zīmotnes, tās, nu, nevarēja pielikt. Un paldies Dievam, tādu briesmīgu seku jau nebija, kā varbūt citā laikā iepriekšējos gados daudz ir pieredzējuši. Bet, nu, mēs jau zinām, ja, ka šī ideoloģija ir ļoti formāli līdzīga kristīgai ticībai. Tāpēc, ka viņas ideologi ir bijuši teoloģijas studenti, ieskaitot Staļinu un visus daudzas citus, ne jau visus droši vien, bet gan Vācijā, gan arī Padomijā tajā laikā. Un jā, lūk, mēs redzam, esiet gatavi kalpot kungam, esiet vienmēr gatavi. Tas ir evaņģēlija pamudinājums ticīgajiem, Dievu mīlošajiem, nevis bezdievīgajiem. Jūsu gurni, lai apjosti, evaņģēlijs saka, pestītāja vārda, un viņš turpina jūsu lāpas, lai degošas. Citiem vārdiem, nedzīvojiet tumsā un nedzīvojiet bez izpratnes par lietām, bet lai gudrības gaisma jums norāda to visu, ko jums darīt un ko nedarīt. Un tad, nu, mēs redzam to, arī citiet evaņģēlijas to skaidri un gaiši saka, šī pasaule ir nakts, kurā mēs dzīvojam. Nakts. Protams, garīga nakts, jo fiziskā saulīga spīt pie debesīm un kāds var teikt, kāda nakts ir
saule pie debesīm. Jā, bet garīgā tumsa cilvēka sirdīs un dvēselēs ir ļoti bieza. Un tāpēc arī evaņģēlijs šo garīgo realitāti mums parāda, atklāja un saka, šī pasaule ir nakts. Nu, ļaudis arī naktī mēdz strādāt, vai ne? Un tie, kuru gurni ir apjosti, tie ir tie darbīgie ļaudis, jo tā ģērbjās darba cilvēki. Viņi neģērbjās, teiksim, pidžamās vai baltkostīmos. Ja? Viņi ģērbjās darba drēbēs, kas ir, tā saka, piegulošas, netraucējošas. Gurni ir apjosti. Tā evaņģēlijs to vienā frāzē pasaka. Un šiem darba cilvēkiem vēl ir vajadzīgs kaut kas svarīgs, proti degošas lāpas. Jo darba dzīvē, katrs, kas darbu dara, viņš zina, ka ir nepieciešama arī izpratnes dāvana. Tas ir, darītājiem ir jāspēj saskatīt ne tikai darbs vien, pasauli tumsā, nu cilvēks saskata darbu ļoti labi. Brīnišķīgi. Taču ir jāzina arī kā un jāprot arī to darbu izdarīt. Tā kā pienākās. Nevis vienkārši ieraudzīt, saskatīt darbu un tad, nu, kā māku tā maunu, kā mūsu rakstnieks savā laikā Jaunsudrabiņš sacīja, bet tā kā tas ir darāms. Ir jāsaskata šis darbs un arī jāizdara, jo daudzi, arī mūsdienās, ja tas ir tā, ka daudzi cilvēki jau ir darījuši labu. Ja? Darījuši labu, nenoliedzami, taču nav to labi darījuši. Viņu gurni varbūt gan bija apjosti, viņi bija īsti darītāji, tur neko nevarētu iebilst. Gan pie tā darba bija, gan arī darīja, tomēr degošās lāpas viņiem nav bijušas, tas ir nav bijis tās īstās izpratnes un gaiša prāta pie tā, ko viņi dara. Un tad, kas parasti ir noticis, viņi ir gāzušies vai nu lepnībā, vai nu citā neprāta bezdebenī, tā varētu teikt, ar visu to, ka viņi dara, it kā labi. Bet vēlns viņus viegli var satvert tumsā, ja viņi neizprot. Kas tas ir par darbu, kā tas ir darāms. Ievērosim arī, ka vispirms tiek apjosti mūsu gurni un tikai tad tās lāpas iedegtas. Mums ir jābūt gataviem, mums ir jāiet kunga darbā. Arī ar visu tumsu. Sākumā ir tā, ka jātaustās. Protams, mums ir ļoti brīnišķīgi līdzekļi. Mums ir Dieva vārds, mums ir sakramenti, mums ir galu galā vesela baznīca, vesels pulks ap mums, kā apustols Pāvils saka to, kas mums var palīdzēt un kā saka, pasniegt roku, ja mums gadījumā spēka trūkst vai dot padomu, ja mums tāda pietrūkst. Un mums ir, kā saka, jāapjož mūsu gurni, mums ir jābūt gataviem kungam kalpot. Bet tad mums arī jāapdomā tas, kas tad ir tā kunga darbs, kas manā priekšā, ko es esmu saskatījis, kas man ir parādīts, ko citi dara, un kurā arī man ir jāiekļaujas. Man ir jāapdomā, kas tas ir. Baznīcā ir tāds termins kontemplācija, kas nozīmē tādu apdomāšanu, tādu apcerēšanu, tādu garīgu vērošanu, ja? Kalpošanas un vispār attiecību tādu apdomāšanu, vērošanu ar Dievu, ar cilvēkiem, kas tas ir, kā tas notiek. Un tas apgaismo mūsu prātu. Arī lūkšana tam piederās. Ja?
Un lāpa, tas ir mūsu prāts, mūs apskaidro, bet tātad iekšēji vai ne, bet tās pamācības un izsacītais vārds, ko mēs ar laiku arī varam jau sacīt, tas spīd pārējiem. Nu, sākumā mēs no citiem to saņemam, un tad, kad tas ir apgaismojis arī mūs, tādā Kristus garā, mēs izprotam kalpošanas darbu Dievam, nu, tad mēs arī varam padomu, varam palīdzību sniegt arī kādiem citiem, kas nāk aiz mums un varbūt jautā, redzam, ka ir nepieciešams palīdzēt. Nu tā, tādā veidā jūsu burne, lai ir apjost, jūsu lāpas, lai ir degošas. Un tad mums ir jālīdzinās, pestītājs saka tālāk, cilvēkiem, kas gaida savu kungu no kāzām pārnākam. Protams, kas gan cits, ja ne kungs Jēzus Kristus ir domāts. Jo arī ņemot vērā citas svēto rakstu vietas, mēs līdz ar svētajiem tēviem varam spriest, ka viņš taču pieņēma cilvēka dabu itin kā līgavu. Ja? Viņš savienoja to ar sevi, viņš sataisīja kāzas, viņš savienojās ar savu līgavu, ar šo cilvēka dabu vienā miesā. Un, ko mēs redzam, ka viņš ikdienas faktiski debesīs pie tēva labās rokas, valdīdams par visu pasauli, viņš ikdienas sev par līgavu dara svēto dvēseles. Ticīgo ļaužu dvēseles, kas griežās pie viņa, kuras apustos Pāvils vai kāds viņam līdzīgs, līdzstrādnieks kungam pieved, kā šķīstas jaunās. Ar tīru prātu, tīru sirdi, kas grib kalpot kungam. Es tādā veidā kļūst par tātad kunga līgā. Un vēstītājs saka, ka viņš var no kāzām pārnākt. Viņš saka, iepriekš sacīja, ka mums jābūt cilvēkiem, kas gaida savu kungu no kāzām pārnākam, lūk, viņš tātad var no kāzām pārnākt, var divos veidos. Tas, ka nāks, tas ir pavisam noteikti. Nevis var pārnākt, var nepārnākt. Nē, viņš pārnāks, bet ir divi veidi, kā viņš var pārnākt. Visiem redzot, pasaules galā, jā, pastarajā dienā, viņš var pārnākt no kāzām. Un no debesīm tēva godībā, bet viņš var arī pārnākt neredzami un negaidīti jebkurā laikā, katra konkrētā cilvēka nāves brīdī. Un svētīts un laimīgs cilvēks ir tas, kuru viņš atradīs apjozušos. Tas ir gatava kalpot Dievam ar savas kristīgās godprātības un mīlestības darbiem. Ir gatavs kalpot ne tikai, kā saka, kā mašīna kaut kādu funkciju izdarot, bet ar degošu sevī un no sevis izejošu vārda un izpratnes lāpu. Ne? Cilvēks, kurš ne tikai dara labu, bet labi dara. Un pāri tam pašam jau darbam ir pacēlis apdomību. Pacēlis saka šo apdomu kā kādu lāpu, kas viņu apgaismo un ļauj saskatīt to, ko tumsā nevienmēr uzreiz var pamanīt. Un ar gurnu apjošanu faktiski mums sāk iedegties arī šī apdomības lāpa, jo tā gurnu apjošana ir tā gatavība kalpot kungam jau cilvēku virza. Svētā gara darbs tas ir, un tas notiek cilvēkā, un tas virza uz to, ka viņš, protams, apdomās, ko viņš dara. Nevis vienkārši mehāniski kaut ko izdarīs un viss.
Un pat tur ir divas lāpas, svētais Teofilakts saka, iekšējā un ārējā. Tā, kas tātad savu pašu dvēseli apgaismo, un tā, kas ir viņa mutē kā svētīts padoms, varbūt tiem, kuriem tas ir vajadzīgs. Lūk, par šādiem kalpiem kungs grib mūs aicināt un darīt šinī tumšajā pasaulē, šinī nakts, šajos nakts apstākļos. Un lūk, šādam kalpam, kādu līdz šim mēs esam ieraudzījuši svētie raksti mums attēlo, šādam kalpam pats kungs kļūst par kalpu. Tas ir interesanti. Pats kungs šādam kalpam nāk kalpot, jo ir sacīts tur tālāk šīs dienas evaņģēlijā, viņš nosēdinās tos un apstaigādams visus apkalpos. Viņš apkalpos arī pats visus. Dievs apjožās. Dievs ir gatavs pakalpot saviem ļaudīm. Un ko tas nozīmē, ka Dievs apjožās? Tas nozīmē, ka viņš nedod mums visu labumu pašu pilnību. Viņš to ierobežo. Mēs Dievu varbūt nesastopam savā cilvēcībā pilnā mērā ar visiem, kā saka, tiem labumiem un to pilnību, kas Dievā mēs ticam, un svētie raksti māca, ka ir, mēs to sastopam ierobežotā veidā. Jo kurš gan cilvēks sevī Dievu var ievietot tādu, kāds viņš ir? Neviens cilvēks nevar ietvert sevī taču Dievu, vai nekāds viņš ir. Tas nenozīmē, ka viņš Dievu nevar pazīt, protams. Un mēs to redzam arī, piemēram, pie vienas eņģeļu kārtas, kur pravieša Jesajas grāmatā ir aprakstīta. Šodien arī pravieti Jesaju lasījām viņa pravietojumu, bet sastajā nodaļā Jesajas grāmatā viņš runā par serafiem. Tāda īpaša eņģeļu kārta. Un par viņiem ir teikts, ka viņi aizsedzās dievišķās gaismas pārākuma priekšā. Viņiem ir seši spārni, ar diviem viņi aizsedz savu seju, ar diviem viņi apsedz savas kājas, un ar diviem viņi lido. Tā pravietim Jesajam ir parādīts šī eņģeļa stāvoklis Dieva priekšā. Un līdzīgi arī cilvēkam Dievs dod aizsegu. Ja? Viņš cilvēks neredz Dievu visā pilnībā, jo viņš nevar Dievu sevi ietvert. Un tādā nozīmē Dievs apjožās, lai viņš varētu atnākt un cilvēkiem pakalpot tā, ka cilvēkiem tas būtu par labu. Ka tas atbilstu cilvēkiem un viņu vajadzību. Labos kalpus arī svētie raksti mums māca, viņš noliek guļas vietā. Jeb citiem vārdiem viņš visās lietās sniedz atpūtu katram savam kalpam. Tāpat kā tas, kas guļas vietā guļ, viņš visu ķermeni atpūtina, vai ne? Tāpēc ja tā guļas vieta ir pieminēta un svarīga. Un arī gaidāmajā Kristus atnākšanā runa ir par visiem Dieva ļaudīm, par svētajiem, viņi iegūs mieru, iegūs visādā ziņā no Dieva šo mieru, jo šīnī pasaulē viņi nerod tādu atpūtu miesai. Miesa vienmēr ir pastāvīgi noslogota, vienmēr ir ar kaut ko aizņemta, bet gaidāmajā Kristus atnākšanā kopā ar mūsu dvēselēm arī mūsu miesas garīgas dievišķas iemantojušas neiznīcību varēs baudīt miera pilnību. Un Dievs būs viss viņos visos, kā apustulis Pāvils. Caur un caur. Mēs ar Dievu būsim vienoti. Un tad tā arī svētie raksti apraksta to kunga apkalpošanu. Kā viņš apkalpo, kā viņš rūpējās par saviem cienīgajiem kalpiem, kas viņam ir kalpojuši, viņš atmaksā viņiem ar to pašu. Jo viņi ir centušies kalpot viņam,
vislabākajā veidā, kā viņi ir varējuši, pat grēcīgi būdami cilvēki, nepilnīgi, jā, bet te nāk viņš, un viņš atmaksā ar to pašu, ka viņš tagad kalpo ar to, ko viņš var vislabāko viņiem. Dziet, kāds aicinājums. Reiz tu esi kalpojis Dievam, reiz viņš pakalpos tev un uzklās bagātīgu mīlestību un sniegs garīgo dāvanu baudījumu. Mēs jau to ik pa laikam šinī pasaulē dzīvojot, drīkstam piedzīvot, nākot uz dievkalpojumu pie Dieva vārdiem un sakramentiem, jo tas jau ir tas kāzu mīlests, kurā mēs piedalāmies pārlekdami visu savu mūžu un vēl tos gadus, kas ir līdz pastarai tiesai atlikuši. Mēs pārlecam, mēs ielecam kāzu mīlestā. Dievs mums ieaicina caur Jēzu Kristu. Lūk, un mēs nevaram teikt, un neviens nevarētu apgalvot, ka mūsu ticība ir akla, vai mūsu ticība ir kaut kāda tāda, kas ir izdomāta. Mums ir parādīts jau tas, par ko kungs ir runājis un ko pravieši, un viņš pats ir iepriekš jau atklājis. Viņš sniedz mums jau tagad un tur visā pilnībā šo garīgo dāvanu baudījumu, ko mēs saukt par kāzām vai bagātīgu mielastu, ko kungs sarīko un sataisa. Un tad tur ir vēl tādi vārdi šīs dienas evaņģēlijā, ka tātad laimīgi tā laimīgi, kuras kungs pārnāca atradīs nomodā, un ja viņš nāks otrajā nakts sardzē un trešajā nakts sardzē un atradīs tos nomodā, laimīgi tie. Otrā un trešā nakts sardze, tās ir tās grūtākās. Un ar šo otro un trešo nakts sardzi mēs varam saprast dažādas mūsu dzīves apstākļus. Un tas ir tas piemērs, kā, kad cilvēks, ja viņš neguļ otrajā vai trešajā sardzē, tad viņš skaitās vismodrākais, visizturīgākais, visneaizmidzināmākais, jo šīs nakts stundas cilvēkiem ir sevišķi miegainas. Viņi ir tik noguruši, ka gribas gulēt vienkārši, gribas un prasās pēc atpūtas. Un tā arī, lai mēs saprotam, ka mūsu dzīvē ir tie apstākļi, kuros kaut vai viņi būtu grūti, bet ja būsim nomodā, mēs kļūsim laimīgi. Un tāpēc bieži vien, tad, kad tu esi kungam kalpojis un darījis kunga prātu, tu esi kļuvis laimīgāks, tu jūti to iekšē. Un arī vieglāk paliek daudzās lietās. Ja? Un tu vari iet uz priekšu ar daudz jau priecīgāku prātu un možāku garu. Nu, teiksim, kāds tavu mantu ir nozadzis, ja? Gadās tā cilvēkiem, gadās. Kādam bērniņš nomiris, varbūt pavisam maziņš, varbūt pieaudzis. Traģēdija, vai ne? Kāds varbūt ir nomelnojis kādu, arī tā mēdz gadīties šajā pasaulē. Tumsa taču ir apkārt, vai ne? Un ja šajos apstākļos tu esi izrādījis modrību Dieva priekšā, visu redzošā, visu valdītāja Dieva priekšā, ja esi izrādījis modrību un neesi atļāvies izdarīt neko pret viņa baušļiem, tad tu, viņš patiesi tevi ir atradis nomodā, kā evaņģēlijā teikts, otrajā nakts sardzē un trešajā nakts sardzē. Citiem vārdiem, grūtā laikā, kurā bezrūpīga dvēsele nogāžās un iemieg nāves miegā, bet tu klausi Dievu un mīli viņu pār visām lietām, esi nomodā un tādēļ nāves miegs tev nekaitē. Viņš kā nācis, tā viņš aiziet,
kunga pavēlēts. Un mēs esam, jāsaka, tā kopumā savalkot visu, kā tādas mājas saimnieks. Ne? Un ja saimnieks ir nomodā, tas zaglis neko no viņa īpašuma nevar nozagt, bet ja viņš ir aizmidzis, tad viņš visu aiznesīs un aizies. Tāpēc Kristus saka, esiet arī jūs gatavi, bet cilvēka dēls nāks stundā, kad jūs viņu negaidāt. Pēkšņi tas notiks. Un tas tāds, es domāju, laba ceļa maizīte mums jaunajam gadam, ko apdomāt un uz ko tiekties. Un lai Dieva žēlastība ir un paliek ar mums tagad un vienmēr. Āmen. Mēs apliecināsim mūsu svēto kristīgo ticību. Mēs ticam uz vienu Dievu, Tēvu visu valdītāju, debesu un zemes, visa redzamā un neredzamā radītāju, un uz vienu kungu, Jēzu Kristu, Dieva vienīgo dēlu, pirms mūžīgiem laikiem no Tēva dzemdinātu, Dievu no Dieva, gaismu no gaismas, patiesu Dievu no patiesa Dieva, dzemdinātu, nevis radītu, vienādu ar Tēvu būtībā, caur kuru viss ir radīts, kurš priekš mums cilvēkiem un mūsu pestīšanas labad nāca no debesī, iemiesojās no svētā gara un jaunavas Marijas, un tapa cilvēks. Par mums sists krustā Poncija Pilāta laikā, cietis un guldīts kapā, trešajā dienā augšām cēlās saskaņā ar rakstiem, uzkāpa debesīs un sēž pie Tēva labās rokas, un godībā atkal nāks tiesāt dzīvos un mirušos. Viņa valstībai nebūs gala, un uz svēto garu, kungu un dzīvu darītāju, kas no Tēva un Dēla iziet, kas ar Tēvu un Dēlu līdzi pielūdzams un godājams, kas runājas caur praviešiem, un uz vienu svētu katolisku un apustulisku baznīcu. Mēs atzīstām vienu kristību uz grēku piedošanu un gaidām uz mirušo augšām celšanos un dzīvi mūžībā, kas nāk. Āmen. Kā jau sacīju, šodien mēs draudzes lielajā lūkšanā lūksimies ar Kristus piedzimšanas litānijas vārdiem un piesaucot un pielūdzot mūsu pestītāju, arī viņa priekšā, protams, aizlūksim. Un tas, par ko lūdzām, arī tās vienmēr lūdzamās lietas, varbūt kaut ko vēl mazliet klāt, tad arī šajā brīdī gribu sacīt un nosaukt, un tāpat arī katra lūkšana, kas ir sirdī prātā klātesošajiem, lai Dieva priekšā tiek nesta kā lūgums un arī pateicība, protams, par to, ko Dievs ir devis un darījis mums kalpojot, kā šodien dzirdējām, ka viņš to tiešām dara. Mēs, protams, lūksim par Kristus baznīcu, par visiem mūsu ticības brāļiem, māsām, tēviem un mātēm, par baznīcas ganiem, mācītājiem un par to aicinājumu pašu, ne, lai Dieva vārda sludināšana samats tiek īstenots un lai ir aicinājums, lai ir arī atsaucība un mums ir sludinātāji, mācītāji, gani un lai cilvēki dzird Dieva vārdu un var nākt pie ticības. Tā īpaši mēs, protams, aizlūksim par mūsu Latvijas evaņģēlisko luterisko baznīcu un baznīcas virsganu arhibīskapu Jāni. Tāpat arī lūksim
par nākamo arhibīskapu, ir zināms, ka pēc kāda laika arī tas tiks izraudzīts. Lūksim arī par bīskapiem Eināru, Hansu Mārtiņu un arī visiem citiem mūsu baznīcas garīdzniekiem un būt īpaši par tiem tuvākajiem, kas mums ir Silpils iecirknī, tāpat draudzēm, kurās viņi kalpo un arī par visiem, kas ir topošie mūsu baznīcas mācītāji, varbūt evaņģēlisti, kas jau kalpo draudzēs, lai Dieva vadība, Dieva svētība ir ar viņiem un visiem mūsu draudžu locekļiem, protams. Tāpat īpaši šeit mēs lūdzamies par Krustpils draudzi, visiem kristītajiem, iesvētītajiem un tāpat visiem, kas gatavojās uz to visiem katehūmeniem. Lūksim arī par visiem kalpotājiem šeit draudzē, mācītājiem, visiem palīgiem, priekšnieku pērmendariem, lai Dievs arī aicina kādus pie kalpošanas par ērģelnieci lūksim, tāpat par svētdienas skolas skolotājām un bērniem un, protams, par visiem mums šeit Dieva lūdzējiem, par arī ziedotājiem, atbalstītājiem, kādā veidā, kas kungam kalpo vairāk vai mazāk redzamāk vai ne tik, lai Dievs ir ar katru vienu. Un arī aizlūksim par mūsu māsu draudzi Hamiltonā, Kanādā, mācītāju Dāvi Kaņepu, par mācītāju Helmutu Braueru un viņa līdzstrādniekiem Vācijā, par Sorenu Longrēnu un brāļiem māsām Kristu Somijas draudzēs. Tāpat arī lūksimies par mūsu dāvanām, ko Dievs ir devis, un šajā laikā īpaši aizlūkšanās ir laulības kārta minēta, un aizlūkts par to ir, jo zināmi procesi visā pasaulē notiek, un arī mūsu valsti tas skar, ka sakot, kaut ko alternatīvu cilvēka prāts grib gudrot un celt godā blakus, kā saka Dieva, iedibinājumam. Un lai Dievs pasargā no šiem maldiem, lai Dievs pasargā arī likumdevējus un dod mums spēku pie Dieva dāvanām turēties un pie Dieva likumiem, pie Dieva baušļiem, jo tajos mums ir Dieva prāts, viss pārējais ir stipri jāpārbauda un it sevišķi, ja Dieva vārds mums māca par to, ka kaut kas ir grēcīgs, tad pavisam noteikti mēs to cilvēkiem aizliegt nevaram, arī Dievs dotās brīvības dēļ, nevienam pat arī grēkot neaizliedz, bet viņš māca. Viņš māca to, ka tu atkrīti no Dieva, tu atkrīti no visa, kas labs un aizēj bojā. Tu, jāsaka, neiemantosi neko labu ar to. Un tāpēc mēs turam godā visas Dieva dotās dāvanas, ģimeni, laulību, kādu Dievs radījis, iesvētījis, lai Dievs to uztur svētī, un arī mūsu valsts likumdošana ar to ir svētīta un to aizsargā īpaši tādā sadzīvē, sadzīves apstākļos. Un tāpat lūksim arī par visiem, kas ir visādos pārbaudījumos, vai tās būtu slimības vai grūtības kādas dzīvē, dvēs pie dvēseles vai miesas, lai Dieva žēlastība ir ar katru un palīdz, kā saka, gūt iekšēji tādu līdzsvaru un mieru un arī miesas veselību atgūt un paturēt Dieva dotajā, kā saka, žēlastībā un viņam kalpot. Un tad mēs arī aizlūksim par Antru, par viņas veselību, par Viktoru, par Almu, par Veltu un tāpat arī par visiem draudzes locekļiem pansionātā, par Daini un Dievs palīdz viņam un dod brīvību no tā, kas viņu pavērdzina šī pasaulē. Lūksim arī
par Ligitu, lai Dievs dotu spēku veselību kalpot slimiem ļaudīm. Lūksim par mazo Dāvidu, par viņa veselību, tāpat arī par Gintu aizlūksim, kurai arī ir nopietna kaite, lai Dievs ir ar viņu un arī ar ārstiem, kas viņu ārstē, lai vāda šo ārstēšanu un lai tā ir svētīga priekš viņas. Mēs arī ar Aigaru kopā pateicamies un aizlūdzam par viņa mazbērniem, par viņa bērniem, par sieviņu, brāļiem, vecākiem, atsakot par visiem savējiem. Un, protams, arī, es domāju, tas mums tā pamudina labi ik katram pateikties par savām ģimenēm, par saviem mīļajiem, varbūt cik tuvu vai tālu viņi kā mūsu radinieki ir, bet tomēr, es saku, mums tie tuvie, lai Dievs ir ar katru no viņiem un pateicība Dievam par katru no viņiem. Tāpat arī lūksim par tiem, kas no ticības atkrituši, kas nemācīti, neiesvētīti ticības dzīvei, vai kā citādi traucēti šajā ceļā. Lūksim par visiem, kam pie Dieva jāatgriežās, kas ir no ticības nomaldījušies, ir jau arī tādi, kas pie ticības nemaz nav nākuši par tiem arī, lai viņi iemanto Dievu vārdu, sakramentu, šēlastību un mužīgās dzīvības dāvanu, līdz ar to, ka viņi kļūst par Dieva bērniem. Un par visiem lūdzamies, kas šādā situācijā, tāpat arī aizlūdzam un pieminam tos, kas ir mūžībā aizsaukti šajās pēdējās dienās, nedēļās, pieminam kunga priekšā Zigurdu, Kalniņu, Neliju Vanagu, Ojāru Ati, Aizpurvu, Veltu, Dauguli un Alfonu. Uzvārdu nepierakstīju. Bet, jā, un Dieva kalpu Alfonu par tātad viņu, par viņu dvēselēm lūdzamies, lai Dievs piedod grēkus un vada uz mūžīgo dzīvību katru vienu. Un lūksim arī par visu mūsu dzīvi esošo un šajā pasaulē, ar visu tās sadzīvi, ar visiem, kā saka, apstākļiem par mūsu zemi un tautu, aizlūdzot par Latvijas valsti, tās valdību, prezidentu, bruņotajiem spēkiem un visiem citiem dienestiem, par visām pašvaldībām, īpaši Jēkabpils pašvaldību, un tāpat arī lūdzam par mieru pasaulē, tur, kur miera nav, lai kungs palīdz to atjaunot, tīpaši Ukrainā, Izraēlā, par visiem, kas ir civili iedzīvotāji, kas ir kara vīri un kara spēks, par visiem, kas ir spiesti bēgt no kara apdraudētām teritorijām, par visām tām sarežģītajām situācijām, kuras ir tik grūti brīžiem risināt. Par visiem cilvēku lēmumiem, par cilvēku rīcību aizlūdzam Dievu priekšā, lai kunga žēlastība un labais prāts visās lietās notiek, lai kungs apžēlo. Un tāpat visas pasaules valdības un visus amatus augstus un zemus, kas ir cilvēki, ka cilvēkiem uzticēta, par tiem aizlūdzam, lai Dieva vadība caur tiem īstenojās vislabākajā veidā, ar Dievu palīgu. Un pāri visam Dieva miers, kas ir augstāks par visu saprašanu, tad arī pasargās mūsu sirdes, mūsu domas, Kristu Jēzu. Āmen. Dziedāsim nākamo dziesmu, palīdzi kungs dzīvot svēti. Un
tad arī vienosimies kopīgā lūkšanā. Kungs, Dievs, pasaules pestītāji, apžēlojies par mums. Tu miesā tapis vārds, apžēlojies par mums. Tu jaunavas dēls, apžēlojies par mums. Tu spožā rīta zvaigzne, apžēlojies par mums. Tu ticīgo mierinājums, apžēlojies par mums. Tu tautu svētība, apžēlojies par mums. Tu, kura piedzimšanu pasludināja eņģeļus, apžēlojies par mums. Tu, kas Marijas klēpī gulēja, apžēlojies par mums. Tu, kuram debesu pulki dzied slāvu, apžēlojies par mums. Tu, kas esi nācis kā gaisma, lai mums apgaismotu, apžēlojies par mums. Tu, kas esi nācis kā dzīvības maize, lai paēdinātu izsalkušos, apžēlojies par mums. Tu, kas esi nācis, lai slimos dziedinātu, apžēlojies par mums. Tu, kas esi nācis kā pestītājs, lai atbrīvotu savu tautu no grēka varas, apžēlojies par mums. Lai top slavēts Tavs svētais vārds, Tu esi žēlīgais Dievs un Tēvs, kas esi mums dāvinājis savu dēlu. Tu, kas viņā mūs esi darījis par Taviem bērniem,
un mūžīgās dzīvības mantiniekiem, mēs Tevi lūdzam palīdzi, lai mēs caur šo Tavas mīlestības brīnumu tiekam stiprināti ticībā, un lai Tavs miers piepilda mūsu sirdis caur Tavu dēlu, Jēzu Kristu, mūsu Kungu, kas līdz ar Tevi un Svēto Garu dzīvo un valda mūžīgi. Amen. Mēs šinī brīdī arī saliksim mūsu pateicības upuri, mūsu ziedojumus, lai to svētīt un likt uz altāra. Varbūt aicināšu, kāds varētu apstaigāt soli rindas savākt un pienest pie altāra. Kungs, no tā, kas ir tavs, mēs tev pienesam. Pieņem mūs un šīs dāvanas, Jēzus Kristus Dievu. Tas mums ar jums. Atceliet savas sirdīs. Pateicību Dievam mūsu Kungam. Tiešām tā ir labi, un tā piederās un ir svētīgi,
ka Tev visspēcīgais Dievs, mūžīgais Tēvs, visos laikos un visās vietās pateica, jo vārda miesā tapšana rāda mūsu gara acīm, Tavas godības jauno gaismu, un kļūstot redzams miesā, Viņš iededzina mūsos mīlestību uz neredzamajiem labumiem. Tāpēc mēs līdz ar visiem eņģeļiem un debesu pulkiem slavējam Tavu godību dziedādām. Esi sagatavojis caur Jēzu Kristu, sūti savu garu mūsu sirdīs, lai viņš iedegtu mūsu dzīvu ticību. Sūti, svētī arī caur tavu garu šo maizi un vīnu, zemes augļu un cilvēka darba dāvanas, ko mēs nesam tavā priekšā. Mēs pateicamies tev, ka caur tā mums ir daļa pie Kristus miesas un asi. Mūsu kungs Jēzus Kristus, tādī naktī, kad viņš tapa nodots, ņēma maizi, pateicās, pārlauza un deva to saviem mācekļiem, sacīdams ņemiet un ēdiet. Tā ir mana miesa, kas par jums dota, to dariet man pieminēdami. Tāpat viņš arī ņēma biķeti pēc vakarēdiem, pateicās, un tiem to deva sacīdams ņemiet un dzeriet visi no tā. Šis biķets ir jaunā derība manās asinīs, kas par jums un par daudziem to izlietas par grēku piedošanu. To dariet, cik kārt jūs to dzert, man pieminēdami. Ar viņu
un viņā, Tev, Dievam, visvaranajam Tēvam, svētā gara vienībā, ir viss gods un slāva visos mūžu mūžos. Paklausi mums, kad svētajā garā līdz ar visiem taviem ticīgajiem lūdzam lūkšanu, ko mums ir mācījis tavs dēls. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai būtu tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek, kā debesīs tā arī pie zemes. Mūsu dienas to maize dodi mums šodien, un piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs un jau, jo Tev pieder valstība un spēks mūs mūžīgi mūžos. Amen. Maize, ko laužam, ir viena miesa, jo tā ir viena maize, tā mēs daudz esam viena miesa. Jo mēs visi esam šīs vienas maizes dalībnieki. Tā kunga miers ar jums visiem. Sniegsim arī citam šo miera sveicienu. Mūsu kungs Jēzus Kristus saka, svētīgi izsaukušie un izslāpušie pēc taisnības, pietīgs paēdināti. Nāciet baudīsim, kunga mielastu viss ir sagatavots, un ja kas gadījumā
nevar nākt, bet tā, ka nav iesvētīts vai vēl kādu iemeslu citu dēļ, jūs varat nākt lūgt svētību to saņemt, svētību lūdzot, parasti mēs uzliekam roku uz pretējā pleca par zīmi, ka svētību lūdzam, un to arī saņem. Nāciet, viss ir sataisīts. Jēzu Kristu mums ir pestīšana, viņa mums ir izgrēka piedošana. Āmen. Ejiet ar Dievu.
pateiciet tam kungam, jo viņš ir laipnīgs. Alleluja! Kas esi mūs radījis un atpestījis, mēs Tevi lūdzam. Piepildi mūs ar savu žālstību, man ļauj mums līdzmāt par to, ka godpilnā Jēzus vārda dēļ, arī mūsu vārdi ir ierakstīti debesīs. To lūdzam caur viņu pašu mūsu kungu, Jēzu Kristu, Tavu dēlu, kas ar Tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda Dievs no mūžības. Uz mūžību. Tas kungs ar jums. Tevi sveiti un pasargā visspēcīgais Dievs, Tēvs un Dēls un Svētais Gars.
vēl ziņojumu sacīšu, mūsu nākošo dievkalpojumu svinēsim nākošu dienu. Tā savādi skan, bet reizi gadā tas tā ir, kad gads mainās. Tā pati nedēļa, viens gals ir, saka, vecajā gadā, otrs ir jaunajā. Tā mēs būtu, un šodien esam svinējuši vecā gada dievkalpojumu. Un jau nākamajā pulcēsimies 2024. Gadā, janvāra pirmajā svētdienā, un arī turpmākās svētdienās 2011. Kā jau svētdiena ir ierasts arī līdz šim. Un mēneša pirmajā un trešajā svētdienā arī bērniem svētdienas skola dievkalpojuma laikā, tas pats laiks 2011. Un arī atgādinu arī par to mūsu, tā saka, statistisko pienākumu igadējo. Es varbūt vēl neesiet paspējuši pieregistrēties kā dievkalpnieki un ziedotāji. Varbūt to esiet darījuši gada laikā, arī tā varbūt, bet nav pieregistrēts, tad izdariet to šodien. Vēl, kā saka, kalendārajā gadā varam iekļauties un pie dievgalda gan nākošgad, jau laikam būs nākošgad tikai, lai gan kādreiz arī ziedojumu kādreiz kāds dot par iepriekšējo gadu. Un tad tādā veidā varbūt arī pārklāja, tas varbūt arī ir, kā saka, pieļaujams. Bet neaizmirstiet to kā tādu lietu. Maza, bet svarīga lieta tīri, lai ir skaidrība, ir redzams un arī saprotams tas draudzes, kā saka, tās draudzes robežas un cilvēki esošie vai neesošie. Tātad pēc dievkalpojuma vienmēr, pirms dievkalpojuma daži arī, kad nāk, tad pieregistrējās kā dievkalpniekā ziedotāji, tie pierakstīti reizi gadā, to vajag izdarīt. Tas vēl tāds atgādinājums. Un, nu ja, arī Kristus piedzimšanas svētvakarā arī bija daudz pateicības visiem, kas ir strādājuši, pielikuši roku arī pie šī gada Ziemassvētku laika. Lai tas būtu mums skaists visiem, un tāpat arī, saka, arī Malkai roka ir pielikta un pamazītēm, viņa tiek zāģēta un vesta savā vietā, vai vismaz tuvāk tai vietai, kur viņai vajadzētu atrasties, sastrādāta katrā ziņā pamazītēm, un lai Dievs svētību ar tiem visiem, kas kungam tā vai citādi kalpo, garīgi, praktiski. Tas viss ir, saka, vienots kalpojums, un kungs to pieņem, un pateicību Dievam par visu. Sirsnīgs paldies katram, kas arī šī gada laikā ir Dievam kalpojis, arī šajā kopībā, ko sauc par Krustpils evaņģēlisko luterisko draudzi, arī ar savu pienesumu bijis un to svētījis. Tādā ziņā, ka saka, atbalstu ar pienesumu savu ir to Dieva darbu palīdzējis arī tam notikt, kā kungs mums ir uzticējis un novēlējis to darīt šajā pasaulē. Paldies Dievam par visu, un tad iesim ar mieru un kalposim kungam ar prieku, pateicību Dievam. Laimīgu jaunogadu!